Festivāls Zelta maska Latvijā jau 15. reizi izrāda spožākās pēdējo gadu laikā Krievijas teātros tapušās izrādes. Tie ir gan dramatiskā teātra, gan baleta iestudējumi. Šogad tiks izrādīti 7 no tiem. Pagājušajā gadā visu atcēla. Šogad mēs balansējam uz latiņas, notiks festivāls vai nenotiks. Protams, šie ir lieli svētki mums visiem, Latvijai, Krievijai, skatītājiem. Mūs pavadīja, ziniet, ar svētību, jo neticēja, ka robežas atvērsies un varēsim atbraukt uz valsti, kuru ļoti mīlam un kuras skatītājus ļoti mīlam. Šodien un rīt Zelta maska Dailes teātrī izrādīs Ivana Virpājeva Lūgas Irānas konference iestudējumu Viktora Rižakova režijā. Uz Rīgu tas atceļojas no Maskavas nāciju teātra – ar Ksenijas Rapaportas, Ingeborgas Dapkunaitas, Veņamina Smehova un citu zvaigžņu dalību. Nāciju teātras festivālā piedalās ar vēl vienu ilgi gaidītu izrādi – Alvija Hermaņa Gorbačova. Viens no manas teātra dzīves spilgtākajiem iespaidiem ir Alvis Hermanis. Tie ir gan Šukšina stāsti, gan Gorbačovs. Te nav runa par ierasto vai labo, bet par fenomenālo. Tā ir pasaules kārtība, kas nezina jēdzienu valstiskums. Tā ir pasaules kārtība, kurā cilvēku kopiena ir saprotama vienā personā. Nav svarīgi, kādā valodā runā šis cilvēks. Tas, ka latviešu meistaram ir izdevies pateikt par skaisto Krievijā un Krievijas cilvēkam labāk nekā to prastu paši Krievi, ir pasaules mēroga fenomens. Šis Zelta maskas gads patiešām ir īpaši saistīts ar Latviju, jo festivāla goda balva par izciliem sasniegumiem teātra mākslā ir piešķirta scenogrāfam Andrim Freibergam. Visā Krievijā man teica, ka tur to kandidātu bija ļoti daudz, un nobalsot pēkšņi par Freibergu Rīgā, tas patiešām ir unikāli. Es godīgi sakot, esmu laimīgs un saprotu, ka bija vērts šajā dzīvē, kā saka, dzīve nav nodzīvot vēl. Tāpat festivālā Sankt-Pēterburgas teātris Subota izrādīs iestudējumu ģimenei Caciki iet uz skolu, Ļesusibirskas teātris Poisku uz Rīgu atvedis Nikolaja Gogoļa mirušās dvēseles, Maskavas balets iestudējumu Deju Grīda, savukārt Sankt-Pēterburgas Leonīda Jakobsona baleta teātris Donu Kihotu un galā koncertu. Izrādes būs skatāmas Rīgā, Liepājā un Ventspilī. Festivāls noslēgsies 22. Oktobrī ar Alvija Hermaņa Gorbačovu. Jānis Lācis, Pēters Barkevičs, Latvijas televīzija.